Kuldīga ir viena no skaistākajām Latvijas pilsētām. Pašlaik ir uzsākts darbs, lai tā būtu ne tikai skaista, bet arī droša un pie tām arī netālu esošajos rajonos. Zemes sardze un valsts policija turpina sadarbības programmu, kuras mērķis ir apmācīt brīvprātīgos zemes sargus, lai viņi varētu iesaistīties kārtības uzturēšanas pasākumos. Īpaši tiek domāts par lauku rajoniem. Vietām, kur policisti nevar piekļūt uzreiz incidenta rašanās sākumā, un tad atbalsts kārtības uzturēšanā būtu zemes sargi, kas dzīvo šīs vietas tuvumā. Bez tam paredzēts, ka apmācītos zemes sargus varēs iesaistīt arī citos personu meklēšanas un sabiedriskās kārtības nodrošināšanas pasākumos. Es kā bataljona komandieris esmu pirmām kārtām ļoti priecīgs, kad mums ir šī sadarbība ar iekšlietu ministrijas struktūrām. Jebkura aktivitāte, kas notiekās bataljonā, ir ļoti pozitīva. Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir rutīnas mācības, un šīs, es negribētu nosaukt par rutīnas mācībām, šī ir atkal iespēja mūsu zemesargiem redzēt kaut ko papildus un arī sniegt sabiedrībai atbalstu to, ko no mums sabiedrība arī sagaida, kā no zemesargas. Kuldīgā notika apmācības posms, tas ilga 4 dienas, un 25 brīvprātīgie zemes sargi no šī reģiona apguva teorētiskās zināšanas likuma pielietošanas ziņā, kā arī praktiskās iemaņas speciālo paņēmienu pielietošanā, lai zinātu, kā rīkoties ar noziedznieku fiziskā kontakta brīdī. Apmācības process turpināsies līdz šī gada beigām un kopumā, pāri pa 400 ārinas zemesargiem būs izgājuši šo te apmācību. Šobrīd aktīvi tiek slēgti līgumi ar pašvaldībām. Tātad bataljonu komandieri to novada robežās, kurā bataljons atrodas, viņi slēdz sadarbības līgumus ar pašvaldībām, lai turpmākā kārtība, sadarbība kārtības nodrošināšanas pasākumos būtu vienkāršāk un saprotamāk. Vai nu es atejot, redzat, gāžu viņu zemē, vai nu tas pats ar soli uz priekšu. Gāžu, ja? Patiski darbība iet uz plaukstu, uz plecu. Cik mēs zinām, lauku rajono šī te atbalsta iespēja ir vajadzīga valsts policijai bieži vien. Nu, un lai šīs te atbalsts būtu kvalitatīvs, arī mums ir jāspēj sev parādīt, kā spējīgiem rīkoties, spējīgiem uzņemties atbildību par savu rīcību, ja, un lai būtu arī rezultāts tajā rīcībai pozitīvs. Es domāju, šī gadījumā vērst uz sabiedrību. Paņemu aiz elko niša, pagriežu. Mēs varam ko pārbaudīt, što te daļa. Labāk lieku reizi. Mēs pārmeklējam un pārliecinājamies par to, ka viņam nekas nav. Vismaz es nerunāju pa mazam kaut kādam tur, varbūt. Šlicītis, ja, kurus tur pēc tam pārmeklējam rūpīgāk. Ja, bet uz to brīdi, kad mēs liekam transporta līdzekli, lai nebūtu nekādi šaujamieroči, naži, cīri un tā tālāk. Ja. Kas var rast jums kādas briestas dzīvību vai veselību? Vislielākais, protams, prieks ir par to, kad pārzina tieši to, kas attiecās uz viņiem. Ja, kad gan kas attiecās, kas regulē šo fizisku spēku, speclīdzekļu, šaujamieroču pielietošanu. Ja. Es ceru, ka sadarbība ar valsts policiju notiks lielākā apjomā, varbūt nekā ir bijis līdz šim, jo tomēr ievērojams skaits zemesargu būs izgājuši šo apmācības procesu. Un īpaši jau tajos novados, kas ir tālu no lielajiem centriem, tur uz vietas varbūt ir tikai viens iecirka inspektors, kurš nu, normāli, teiksim, to normālā līmenī sabiedrisko kārtību faktiski nevar nodrošināt, viņš var pieņemt iesniegumus un viņus apstrādāt. Tad šeit zemesargi būtu tie, kas viņu uzdevumā varētu veikt šos te, teiksim, kārtības nodrošināšanas pasākumus. Es gribētu iemācīties visu, kas ir saistīts ar šo programmu, kas savā veidā ļauj man izglītoties paralēli tam visam. Varbūt arī nākotnē, ja es visu to foršu veiksmīgi pabeigšu, varbūt arī nākotnē, turpmākajā dzīvesvaršu, būtu saistīt savu dzīvi ar šīm iespējām. Policija palīgs, varbūt tam līdzīgi. Četurāt mēs izskatīju trīs gadījumus, tad pazuduši cilvēki, kas ir jau zināms, kad ir gājis bojā, pieņemsim noslīdis, jeb arī sēņojot kāds pazudis cilvēku meklēšanu, jeb arī trešais gadījums, kad mēs meklējam kādu jau zināmu noziedznieku. Un
Vēl, ko arī šeit mācībās uzsver, kas ir ikdienas zemesardzes uzdevums, kad mēs piedalāmies sabiedriskās kārtības nodrošināšanas funkcijās kopā ar, protams, ar valsts policijas darbiniekiem. Nu šeins, ja es to darītu, bišķi postiešu. Es aizgāju. Saprata manu domu? Satvarīt sēku. Un mierīgi, ja ir kolēģis no priekšas, ja, mēs mierīgi varam viņu pārmeklēt. Liekot transports līdzekli, nu tā kā burīti, ja, vai policijas mašīnā, vai nu savu mašīnā, ja. Tur, protams, rokas mēs atbrīvojam vai nu priekšā turam, jūs zināt to visu, ja. Tā nevar, nedrīkst ar aizmugurēm roku. Priekšā jābūt, ja. Tāpat tvēriens. Atceries, ko no paša sākuma? Augšā! Un Šīs sadarbības programmas ietvaros Latvijā apmācīti jau 220 zemessargi. Tuvojas vasara, tas ir aktīvākais laiks ar dažādām zaļumu ballēm un masu pasākumiem. Zemessargi, protams, vēlas, lai policija viņus iesaistītu sadarbības programmās. Mums ar zemessardzi Kuldīgas novadam ir ļoti laba sadarbība. Mēs šajā gadā esam arī noslēguši sadarbības līgumu ar zemessardzi. Un zemessardze mums ļoti daudz palīdz dažādos pasākumos, palīdz mums pilsētas svētkos, palīdz mums ir katru gadu tāda akcija Lašiem būt, kurā viņi ļoti aktīvi iesaistās, palīdz mums nu, visos svētkos, jebkurā brīdī, kad tas ir nepieciešams. Bet, protams, kā lai to varētu izdarīt kvalitatīvi un lai būtu viņiem nu, pietiekamas prasmes, ir nu, ļoti nepieciešamas šīs apmācības.